Emīl, komandai vēl 3 punktu turnīra tabulā, un tev arī tāds lielāks spēles laiks. Cik grūti vai viegli bija iesaistīties šajā spēlē? Esmu arī izgājis grūtākās spēlēs, pat mazākumā, kur jāiziet pirmajā puslaikā. Skaidrs, ka nav viegli, bet komanda izdarīja visu maksimāli, lai tas būtu vieglāk. Man iznāca uzreiz vēl 2 ātri vārti un principā 3-0, un man jau uz emocijām ir ļoti viegli tad iet spēlē. Kāda ir tā konkurence par vietu sastāvā aizsardzības kreisajā malā? Skaidrs, ka šogad ir spēcīga konkurence. Mums, man liekas, arī labajā aizsardzības malā ir ļoti labi spēlētāji. Tā kā jā, man liekas, visi ļoti kvalitatīvi un labs darbs. Klau, tev kā aizsargam, varbūt tu vari iedot savu viedokli. Mēs kā ļoti daudz gūstam vārdus, nevis it kā, bet gūstam. Kā tev liekas, kas ir tās problēmas pagaidām aizsardzībā? Tomēr diezgan daudz ir ielaists šodien, jā, uz nulles, bet tomēr diezgan daudz un pārāk daudz priekš mūsu komandas. Grūti pateikt. Skaidrs, ka nav viegli sākumā uz tiem mākslīgajiem laukumiem. Protams, negribas vainot mākslīgos laukumus un laika apstākļus, bet skaidrs varbūt kāda kvalitatīvāka spēlētāja, kad brauc uz Latviju, viņi varbūt nav pieraduši tādiem apstākļiem. Viņiem tā aklimatizācija bišķiņ nedaudz varbūt traucē sākumā. Tāpēc varbūt ir grūtāks spēles sākumā. Un es domāju, arī nostiprināsimies aizsardzībā un būs viss kārtībā. Tas futbols, ko spēlēm, ir nedaudz citādāks kā pagājušajā gadā, vai tomēr vienkārši tā ir tāda sakritība, ka tie gan vienā galā daudz vārtu, gan otrā? Nezinu. Tas arī tāds sarežģīts jautājums. Skaidrs, ka strādājam visu laiku pie tā viena un tā paša. Daudz citam iekšā. Uzbrukumā ļoti daudz kvalitatīvu spēlētāji. Un, jā, varbūt sistemātiski arī vienādi uzbrukumi, daudz centrējumi. Un, jā. Nākamā spēles Konto stadionās dabīgā zālē, ko varam apsolīt saviem līdzstājiem un kāpēc atnākt uz šo spēli? Labāko spēli no mums, daudz vārtu un uzvaru. Paldies tev! Paldies!